Nu, jūs atceraties, ka tad, kad Latvija stāja, pievienojās Eiropas Savienībai, un īpaši, ka pievienojās Eirozonai, tad visi tie, kas aģitēja par to, ka vajag pievienoties Eirozonai, aizbīst starp skeptiķiem, teica, ka būtiski pieaus ārvalstu ieguldījums Latvijas tautsaimniecībā. Es biju pēc būtības pretpievienošanos Eirozonai, jo uzskatīju, ka Latvijai nav jāmaksā par parādos iestīgušo Eirozonas valstu ekonomisko stabilitāti. Nu, tur pirmām kārtām dienas kārtībā bija tad Grieķija. Nu, mēs tur kaut ko samaksājām, lai viņus glābtu. Lūk, nu, tā valdība gribēja. Nu, ja Latvijā daudz liekas naudas, varam glābt arī cits. Nu, un te mēs redzam, ka ārvalstu ieguldījums Latvijā reģistrēt uzņēmumu pamatkapitālā ir samazinājies. Arī tad, kad bija nodokļu reforma, 17. Gadā tika pieņemta, tad arī stāstīja, ka nodokļu reformas rezultātā pieaugs ārvalstu ieguldījums Latvijas uzņēmumu arī pamatkapitālā. Kā redzat, nekas tam līdzīgs nav noticis. 19. Gadā salīdzinot ar 15. Gadu, šis samazinājums ir pa pusmiljardu, kas ir nu, ļoti daudz. Mums vajadzēja būt tā, ka apmēram kādi 5% gadā šis ieguldījuma apjoms pieaug. Nu, diemžēl tas tā nav noticis, un tas ir ļoti slikts fakts. Nu, tā ir valdību nemākulīgā valsts pārvalde, nemākulīgais darbs ar investīciju piesaisti, tā skaitā ārvalstu investīciju piesaisti, un, protams, tas negatīvi ietekmēs jau šogad Latvijas tautsaimniecību, tās attīstība palielināsies. Nu, bet te ir vairāk faktori, te nav tikai viens faktors. Tā, tālāk, nākošo. Nu, te ir grafiks par ārvalstu tiešām investīcijā Ventspils pilsētā, tas mazliet cits rādītājs, bet tomēr, kā redzat, tad Ventspilī šis te ārvalstu tiešās investīcijas ir strauji pieaugušas arī pēdējos 5 gados, 2020. Gads tas ir, kā mēs tā plānojam, nu, aina pietiekami normāli, bet gribu pateikt, ka es domāju, ka kopš Ventspils brīvostu ir pārņēmusi pēc padomju modeļa, pēc stres modeļa Latvijas valdība, tad, protams, es domāju, ka tā aina pasliktināsies. Nebūs tāda, kā viņa tagad grafikā. Ejam tālāk. Nu, un te ir ārvalstu tiešo investīciju apjoms uz vienu iedzīvotāju Latvijā. Nu, visvairāk ir Rīga, loģiski Baltijas metropole, bet otrā vietā, kā redzat, ir Ventspils. Nu, un tikai divas no Republikas pilsētām ir virs Latvijas vidējā. Rīga un Ventspils. Nu, kā redzat, visi pārējie ir būtiski mazāk. Nu, un uz šī te fona ir diezgan skumi un vienlaicīgi dīvaini un muļķīgi, ka no 2021. Gada Ventspils pilsēta tiks pielīdzināta pagastam. Pagastam tāds kāds ir. Visu cieņu Usmas pagasts vai Jūrkalnes pagasts. Nu, Ventspils tiks pielīdzināta, lai šīs tiešās investīcijas būtu mazākas, jo Ventspils vienkārši pazudīs no pasaules kartes.